Jā. Pilnīgi precīzi. Ir tāds vecmāmiņa. Jā, tāda jauna vecmāmiņa. Tad vēl viena bildi. Ar klāstu. Ļoti līdzīgi, ļoti. Tā. Tas ir mans vectētiņš, kas Uguļlagā nomira 42. gada 4. martā. Tur viņi ir pirms. Vectētiņš, starp citu, strādāja par lidmašīnu konstruktoru un uzkonstruēja pirmo latviešu sporta lidmašīnu Spārī. Un izsūtīja viņu tāpēc, ka viņš strādāja kara arsenālā un nodarbojās arī ar hidroplāniem un ar dažādas lietu darīšanu. Tā. Tā ir vēl mana smukā vecmāmiņa. Jā. Te viņa ir kopā ar manu māmu. Mammai te varētu būt droši vien kā 13 gadu. Jā. Tā kā māma izsūtīja, viņai bija 18 un jūlijā palika 19. Tā, te vecmāmiņa arī. Un šitās arvien tuvāk uz to laiku. Te jau šitas jau patiesībā ir jau pirms pašas izsūtīšanas. Te viņi ir kopā. Te viņi ir kopā ar savu vīra māti un ar savu māti. Un tas jau ir arī pilnīgi kaut kad uz to laiku. Viņām. Pirms Igarkas tur vēl auga koki, vēl pirms Neriļskas auga koki. Bet tālāk tur, kur es biju, tur vairs koki neauga. Mūs izveta uz portā, uz plikas zemes. Augsts, teltīs, ūdens jau bija aizsals. Tad tur es sasnimu pirmo reizi dzelteno kaiti. Steidzīgi tika būvēta baraka, ko mēs vēlāk nosaucam par nāves baraku. Var sakot, taisīja baraku divkāršu dēļu sienu un aizbēra ar zemi, ar sasalušo zemi, kura turpat nenoblīvējās. Cilvēki tur ievācās dzīvot, kurināja no dzelzs smucām iztaisītas krāsnes, un ka kurināja visi tur kusaties ledini, visi pilēja. Ты кто такой? Стой. Не хочу Рассказать об этом поселке. Что тебе рассказать? Ну как? Вот смотри, уголь. Все нормально, рыбачим. Уголь. Уголек сеем. Приехала от своих внуков. Ну уголь сейчас кончился. Дай-ка мне тоже фотографирую-ка, я вот так хочу. И это. А сейчас что вам рассказать? Только я чумазая буду. Травички потихоньку колем. Mūs pārvietoja uz, tā arī viņu sauca, nāves baraku, kur ātrumos bija celta, bijām visu tautību cilvēki tur bijām. Tur sākās drausmīgas slimības, netīrība, bats, augstums. Tur nomira arī mans vecākais brālis, ar ko Dievs mūs zina, ar ko.
Tur bija drausmīgi apstākļi. Tur bija tādas divstāvu nāras. Visi gulēja viens otram blakus. Tas bija kaut kas šausmīgs. Tur, kur mēs bijām, tur bija mūžīgs sasalavs. Un tad tos cilvēkus ar virve apsien ap kājām un vilka tur augšā tajā kalnā. Un dziļi neko izrakt ar nevarēja. Kas tad tie racēji bija tie paši izsūtītie. Un tā jau tur runāja, ka vēlāk jau tur vilki un kas tur tie zvēri, kas tur ir, laikam tie nabaga mirušie bija viņam par ēsmu tur. Blakus arī cēla tādas mājiņas, kur it kā tā vēlāk pa dienu cēla, pa nakti gāja, lauza ārā, lai krāsnī kaut ko liktu, jo neviens jau arī tā labprātīgi negrib nosalt aiziet bojām. Tie arī bija tāda Bangas ģimene, dēls un meita, un viņiem mēneša laikā nomira meita 18 gadu, dēl 21 gadu, ja. Nu jā, tā, 41. gadā mūs izsūtīja, 42. gadu mēs pārdzīvām, 42. gadu pavasarī no ģimenēm lasīja spējīgos, kurus sūtīja uz ziemeļiem. – 45 gadi jau pagājuši, un es vēl to nevaru aizmirst. No oktobra sākumu
sauli vairs neredz, tas ir tikai melna tumsa. 3 mēneši dzīvojam bez saulītes. Māja nebija liela, 6x8 metri. Tā mēs tur 15 cilvēku apmēram dzīvojam. Tā tur bija. Tad visi tā ziema, cēp to sāliņas, staip tos tīklus. Ja gadās kāds zivs, tad ir labi. Upe jau bija aizsalusi. Jāaiziet līdz tai karolai, tur jāsameklē viens vecis ir vietējais, un tad tas mūs aizvedīs uz kaut kādu ezeru, rādīt, kā liek tīklus, un būs jāķer zivs. Bet tā jau nebija nekāda īsta zvejošana. Protams, visus tīklus sapūdējām, jo mēs jau nezinājām, kā tur jāpietās ar tiem tīkliem. Tad kaut kas bija arī jānodod, bet katrā ziņā kādu zivu jau mēs paturējām, un tas jau otrā ziema jau mums vairs nebija tāda, kā bija tā pirmā ziema. А этот был поселок Толстый Нос или другой? Толстый Нос называется по карте. А мы едем туда дальше, на Пименку. Да. А этот поселок, который Толстый Нос назывался в 50-х годах, это тот или другой? Тот. Это тот. А теперь там ничего нет? Да, люди в Кару приехали. А там когда мы хотим уехать? Ja mums būtu iespēja iesaisties laika mašīnā un mēs nonāktu atpakaļ 1941. gada jūnijā Latvijā, varam būt droši, ka daļa no mums, ja nebūtu visi, būtu līdzās viņiem. Viņiem laikā un telpā, ciešanās un nāvē. Daudz mūsu tautiešu izsūtīto pēdējā vēlme, tad testaments bija pieminiet mūs. Tāpēc šis brauciens nav ekskursija, tā nav ekspedīcija, pat ne svētceļojums. Tas ir viņu testamenti. Pieminiet mūs izpildi. Šajā vietā, kur te kaut kur līdzās ir glabāta Livetes vecmāmiņa Otīlija Vītola, kas ir dzimusi 1894. gadā Rīgā un gājusi bojā un šeit apglabāta 1946. gadā Tolstī Nos, Taimirs apgabalā, Krievijā. Vecais tēvs jau bija miris šajā laikā, jo vecais tēvs nomira 42. gada 4. martā. Bet, ka vecmāmiņa tieši tajā mirklī, kad viņa pirms aiziešanas dažus brīžus, kad viņa jau bija tādā nemaņā un viņai bija grūti, tad viņa pacēla galvu no spilvēm, paskatījās uz durvīm, pasmaidīja un ar tādu prieku, kas tādā brīdī cilvēkam nav raksturīgs, teica: Rūdi, tu? Rūdis bija mans vecais tēvs. Viņš bija Rudolfs Vītols. Un tad es domāju tā, protams, vecais tēvs droši vien atnāca pretī un atnāca
atpestīt vecumam no tām ciešanām, kaut gan viņai tikai bija mazliet pār 50. Un tad es domāju, cik tās saiknes ar tiem cilvēkiem bija dziļi un cik ļoti viņi ilgojās viens pēc otru. Un domāju, visu šo laiku izsūtījumā prom esot. Toreiz viņš šeit apraka, kā jau tas bija iespējams. Šodien mēs viņu apglabājam. Šodien mēs viņu izvedām kristīgi, izvedām tā, kā tas ir cilvēku cieņai atbilstoši. Vecmāmiņu no Tolstīnos uz šejienu uz ragavām atvilka vairāk vīri, un šīm ragavām nopakaļ nāca tikai mana mamma, jo tas bija tik bargs un šausmīgs laiks, ka vairāk neviens nenāca. Un tad atnāca kaut kur šeit, šajā kalniņā, izkala apmēram, kā mamma saka, tādu metru dziļu bedri. Bet vecmāmiņai bija zārks, un tā jau arī bija greznība, jo latviešu puiši bija sarūpējuši kādus dēļus, un vecmāmiņa guldīja zārkā. Un tad zārku te apglabāja. Var arī iedomāties, kas te notika pēc nākamajā pavasarī vai aiznākamajā, jo Sibīrijas zemi jau neko sevī netur. Es nezinu, droši vien Dievs man atveda šajā vietā un nostādīja kaut kā no šejienes vairs negribējās tikt prom.
Ēdiens ir ļoti jā. Te vien iet. Labdien! Valentīna! Dieviņu vai dieviņu, spurušu veceni. Nē, mēs... Labdien! Vai labdien, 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 vai dieviņu, vai dieviņu, tautieši, tautieši. Sveiki. Nu, baigais mājas sargs, tu visus laidi iekšā. Šausmas, kas tu pasāks? Izstār uzumaize, vai dienu, paldies. Ak, tu. Izstār rupmaize. Ot tā. Ak, tu. Šeit cer. Viņa tā saucās Baradinskaja. Nu, bet nav jau tāda. Nemāk. Viņu nemāk noplaucēt, nemāk izskābēt. Nav tāda, kā īstā Latvijas rudumaize. Nu tā. Un Kargasoka, kas tur arī mūsu tauta vai? Jā, visur ir mūsu tauta, jā. Nu, ot, māsa jau tā raksta, saka, vai māsiņ būtu gan vieta braukt uz Latviju pie mammas, tur vieta ir Siguldas kapos. Es saku, bet nu, es esmu braucienu, braukšanai vajag kāju, bet es slikti staigāju. Nu, ot tā. Es saku, mums jāpaliek šeit pat. Bet tomēr nevar kaut kā. Aizbraukt. Jā, savā zemītē. Nu, tā jau man māsiņa gan ar rakstie saka, nu, tev būtu gan vieta pie mammas. Kartupelīši auga. Dārziņš ir mazs, kartupeļi tur man laukā ir tīrumā. Tīrumā tālāk. Nav tālu, bet nu tīrumā tomēr ir. Nav mājas. Mājas vairāk nav. Nu, man saņem atsiet, es biju aizbraukusi. Mamma un māsas bija Rezeknē, Čokā. Es aizbraucu pie viņam ar Piridaču. Un atpakaļ nākot no vilciena, izskāpu no vilciena un nāku pa ceļu. Nu, tāds tukšums, tāds klusums, domāju, nu, rīks jau nu bija, bet, nu, uz pusdienas pusi nāk pretim brauc ar baltu zirgu. Iebrauc, piestājās. Nu, sēsties. Sēstos labi. Pavedīs. Jā, pavedīs. Un atbraucam pie Bējas, nu, pie mūsu kantora. Iegājām, tur man to no peršu nolasīja. Izsūtīta. Nu, un vispār man uzreiz jau bija tāda doma, ka kur nu vedīs. Man bija tāda doma, kā aizvedīs uz sisiņu priedēm un lodi pierē. Un tāpēc es neko arī neņēmu. Man kā bija tā somiņa, ceļa somiņa, ar tādu es savu zirgu iejūdzu. Tāpēc, ka šitās baltiņas jau vairs negāja, viņš jau bija nodzīts. Jā, no to jau viņi bija braukājuši, kas zin, cik ilgi. Jā, es savu iejūdzu un ar savu aizbraucam pie vilcienā. Viņu rokās palika zirgs, mani vilcienā. Un prom. Tā jau atmiņa vien paliek sliktā, ka to, ko šodien vajag. Bet tas, kas no bērnībām, tas ir kaut kur te. Kā saka, atmiņā iekalts un turās. Nu, ko šodien vajag to aizmirstu? Nu, cenams, kūs saredzēšanos. Nu, cerēsim. Sagadīsies. Paldies. Jūs labu Latviju. Bravo. Valentīna, tiksimies Latvijā. Nu, mēģināsim. Valentīna, viss to labāk par laimīgu. Ai, paldies. Paldies, tautieši mīļie. Mīļie tautieši, paldies, ka jūs bailēm. Paldies, vai paldies. Vai cik labi.
Braucam. Kopā, tikai kopā. Priekšņi, guļķi. Vispārīgi Nariļska sākās apmēram no 37. gada. Un uzbūvēja viss, tas ir uz cilvēku kauliem būvēts. Tas tikai viss ir uz gulāgu, uz ieslodzīto pamatu. Citi darbinieki tur nebija. Tur bija aizvest uz Nariļsku, bija kādi 500 vai 600 no Latvijas virsnieki bija, kur lielākā daļa aizgāja bojā. Mēs sēžam 3 dienas, gaidām, kad mūs aizvedīs uz Krasnojarsku, iesēdinās kuģī un vedīs uz Igarku un Nariļsku. Neteica mums uz kurieni, bet uz turieni kaut kur. Nariļskas vēl nebija kā pilsētas to laiku, tukša vieta, tikai lēgiri apkārt. Nariļska bija briesmīga. Nariļskā ir izietis gan šahtu šurfas iekšā, gan ir ogles raktas laukā, gan ir dēļi lādēti. Dēla un Svētā gara vārdā. Mēs iesvarīsim šo zvanu pēc vietējās tradīcijas šī Noriļu naga upuriem, tā skaitā latviešiem. Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Debes Tēvs, pateicamies, ka esam varējuši nokļūt tik tālu šīm 2 piemiņu zīmēm, kas ir atstāts mūsu tautiešiem. Tas mēs lūdzam kaut viņu piemiņu mūsos un mūsu tautā, zemē un valstī, beidzot nekad. Lai mēs vienmēr atļautos savus tautiešus, kas bija atsūtīti šeit nomiršanai, vergu darbam, lai viņi piemiņi mūsos, mūsu bērnos, mazbērnos, visās mūsu paudzēs tiktu saglabāti.
Tēvs, mēs lūdzam par cilvēkiem, kas bija gatavi aizstāvēt mūsu dzimteni. Tēvs, mēs lūdzam, kaut viņu piemiņu mūsos nepazustu. Ne mūsos pašos, ne nākošajām paudzēm, kurām mēs liecināsim par to. Tēvs, svētī mūs šajā uzdevumā. Jēzus vārdā. Āmen. Laima Ziediņa. Esmu dzimusi 1931. gada 11. decembrī Cēsu rajona Tauriņas pagasta Ļūdos. Zemnieku ģimenē. 41. gadā 14. jūnijā mūsu dzimtās mājas bija jāatstāja. Galapunkts bija Viriļusi. Какая? Люди приехали. Вот это вот. Augstums līdz 50 vairāk grādiem. Bērns sāk slimot. Un viens pēc otra bērniņi aizgāja. Mamma bija lūgusi. Varbūt vienalga kādu telpu, bet visiem bija baili, jo mēs bijām fašisti. Un tad kolhos sekretāre teica, ka viņa ar mieru ir paņemt slimus bērnus pie sevi.
Nu, un pateicoties viņai, izglāba mums dzīvību. У нас есть фотография Перелюстской школы. Значит, здесь Лайма на ней, на этой фотографии. А в центре сидят родители Розы Михайловны. Они были педагоги. Какие мои воспоминания о латышах, о тех, кто... Я считаю, что вот латыши, то я даже брала у них, говорится, вот для себя, воспринимала то, вот как выносить это все было тяжело. И поэтому я, конечно, с большой благодарностью вспоминаю. Я многому тогда у них научилась, увидела многое, как надо вести хозяйство, как вышивать. Я потом научилась сама вязать, тоже шить, все. Поэтому, конечно, Лаймочка, привет ей большой. И ее семье. Лайма походила на маму, а мама у нас работала техничкой в школе. И вы знаете, вот такое удивление было всегда. Это Ирина Яновна. Она за 45 минут успевала в коридоре протереть все стекла окон, подтереть пыль в коридоре. И такой она порядок в школе соблюдала. Это просто было... Латыши научили русских женщин красиво штопать. Естественно, уровень жизни в Латвии и, допустим, ну вы и сейчас это чувствуете, и тогда очень сильно чувствовалось во всех отношениях, конечно, был выше. Я приезжал в отпуск как будто сюда, как будто из-за границы. Поэтому хорошо, что вы приехали, сохраняете память, историю, нашей истории. Давайте и дальше продолжать, всячески будем это поддерживать. Вот. Не обижайтесь, народ друг друга всегда понимает. То, что происходило, депортация и все остальное, ясно, что не мы с вами виноваты в этом. Но это история. Вот. Мы ее не должны забывать, и уроков истории не должны забывать. Ну, давайте жить дружно. Vecā mamma mira 44. gadā Vadanāvē. Viņa gulēja uz lāviņas un no rīta teica, ka no ļūdīm ir atbraucis zirdziņš pēc viņas, jābrauc projām. Un tik laimīgi bija un stāstīja. Un tātad viņa jau bija dzīvoja citā pasaulē. Un līdz ar savu rietu viņa aizmiga. Значит, в Биргасском кладбище похоронены Žagars Atis, Žagars Kristīna, Skujnieks Lilija, Janelsītis Ronka, Sviķis Jānis, Ziediņa Jūle, Martinsons Ernests, Breikš Velma, Venbergs Kristīna, Ķerpe Paulīne, Rupners Juris, Rupners Ilze, Cīpurs Agnese, Cīpurs Jānis, Cīpurs Elizabete, Strazdiņa Birte, Strazdiņa Амалия, Витманс Аусма, Адамайтис Айварс. Мы сейчас помолимся, я помолюсь на латышском языке, чтобы вы слышали, как здесь звучит латышский язык. Встань, пожалуйста. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Садитесь, пожалуйста. Являясь священником Латвийской лютеранской церкви, я посвящаю эту плиту как мемориальную плиту во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Paskatieties, вот mans tēvs и māte. Jauni bija. Вот. Фамилия какая? Лерчис. Вы были высланы когда? 41. 41. gadā. Nu. Cik jums bija gadi? 6 gadi man bija. Kā jums vārds ir? A? Kā jums vārds ir, имя как ваше?
Как звать вас имя? Roberts. Роберт. Roberta dāvs. Mēs dzīvojam Miestiņā, Cīruni. No Cēsis 24 km. Tur mūs izvedi naktī. Tie uz rīta jau izvedi tēvu otrā vagonā, mūs ar māti otrā vagonā. Bet tēvs, mans tēvs arī bija kā aizstargs. Pa to mūsu izsūtīja, ka viņš bija aizsargs. Tā zinātnieko neķinā. Viņš vecāks kā māte uz 11 gadu. 57 gadā, kad atceros. Visi aizbrauc uz mājām. Grigors, kur tur Rīgā dzīvo. Labi, kur tur pie Cēsīm. Citus es nezinu, kur viņš ir. Mēs pateikām, šitie brālis paņēma Krievu sievu. Tā aizbrauc tur. Es viens šitie dzīvo no saviem.